Valdība 3. septembrī apstiprināja klimata un enerģētikas ministrijas izstrādātos noteikumus, kas nosaka, kādos gadījumos un kāda apmēra valsts atbalstu saņems mājsaimniecības ārkārtēja energoresursu cenu kāpuma gadījumā. Atbalsts tiks sniegts mērķtiecīgi mājsaimniecībām ar zemiem un vidēji zemiem ienākumiem. Tas ir tām mājsaimniecībām, kuru mājokļa izmaksas uz vienu ģimenes locekli mēnesī var sasniegt 30% no mājsaimniecības ienākumiem. Kopējās mājokļa izmaksas ir īres izmaksas, ieskaitot zemes īri vai nodokļus par zemi, kas atrodas blakus mājoklim, komunālajiem pakalpojumiem un citiem pakalpojumiem, kas saistīti ar mājokļa ikmēneša uzturēšanu, piemēram, apdrošināšanu. Atbalsta mehānisms tiks aktivizēts tikai tad, kad tirgu, ja biržā, tiks fiksēts ārkārtējs enerģijas cena pieaugums. Jāpiebilst, ka enerģijas izmaksu kompensācijas informācijas sistēma automātiski noteiks mājsaimniecības, kuras būs tiesīgas saņemt atbalstu. No 3. septembra līdz 8. oktobrim visā Latvijā norisināsies Nacionālo bruņoto spēku organizētās visaptverošas valsts aizsardzības mācības Namais 2024. Septembrī Latgales un Cēlijas novados visaptverošas valsts aizsardzības mācību Namais 2024 ietvaros trenēsies sauszemes spēku mehanizētā kainieku brigāde, Latvijā izvietotā NATO, daudznacionālā kaujas grupa un zemesardzes 3. Latgales brigāde. Mācību laikā gan pa valsts galvenajiem un reģionālajiem ceļiem, gan apdzīvotās vietās pārvietosies Latvijas un sabiedroto valstu karavīri un militārā tehnika. Šoreiz vietējiem iedzīvotājiem būs iespēja apmeklēt militārās tehnikas stendus un iepazīties ar bruņojumu un ekipējumu. Interesantiem būs iespēja satikt valsts aizsardzības dienesta pirmā iesaukuma karavīrus, kas nu jau ir pievienojušies profesionālajiem dienestam un uzdot sev interesējošus jautājumus. Uzņēmuma Daugavpils East Metal darbinieki turpina palikt neziņā. Ražošanas cehi darbu nav atsaukuši un cilvēki ir spiesti palikt mājās. Arī uzņēmuma administrācija klusē, pamatojot to ar informācijas trūkumu no uzņēmuma galvenā biroja, kas atrodas Dānijā. Atgādināsim, pirms divām nedēļām vienā no Eiropas masu mēdija avotiem sāka runāt par Dānijas uzņēmuma East Metal Holding maksātnespēju. Vēl viena East Metal rūpnīca Dobelē ir bezizējā, situācija ir līdzīga, produktu ražošana ir pārtraukta, tādējādi šodien mājās palikuši aptuveni 500 cilvēku. Pēc neoficiālas informācijas daži darbinieki Daugavpilī nolēma pārtraukt darba attiecības, jo viņiem bija citi darba piedāvājumi. Savukārt Daugavpils pašvaldība pēc neveiksmīgiem mēģinājumiem tieši sazināties ar Dānijas uzņēmuma dibinātājiem vērsās pēc palīdzības Dānijas vēstniecībā. Sijā Daugavpils satiksme otrā tramvaju maršruta infrastruktūra ilgstoši bija kritiskā stāvoklī, novecojuši sliežu ceļi, nolietoti kontaktu tīkli un biežas tehniskas problēmas radīja apgrūtinājumus gan pasažīrim, gan tramvaju vadītājiem. Brauciens pa šo maršrutu bieži vien bija nevienmērīgs un neprognozējams. Tātad pēc vērienīgas renovācijas situācija ir krasi mainījusies. Visi sliežu ceļi ir pilnībā atjaunoti, kontaktu tīkli nomainīti un tramvaju kustība ir kļuvusi ne tikai vienmērīgāka, bet arī daudz drošāka. Jaunā infrastruktūra nodrošina stabilu un ātru tramvaju kustību, ievērojami samazinot tehnisko avāriju risku un uzlabojot pasažieru komfortu. Papildu tehniskajiem uzlabojumiem projektā tika ņemtas vērā arī iedzīvotāju vajadzības, piemēram, uzlabots apgaismojums, asfaltēts ceļš, sagatavotas gājēju ietves un mūsdienīgas pieturvietas. Taču projekta realizācijas laikā radās jautājumi par pieturvietām Ventspils ielā. Pirms projekta uzsākšanas ceļa posms Ventspils ielā nebija asfaltēts, un integrējot jauno asfaltēto ceļu ar tramvaju sliežu infrastruktūru nebija iespējams izveidot pilnvērtīgu pieturvietu tieši Ventspils ielā. Taču pēc iedzīvotāja lūguma pieturvieta tika izbūvēta, tikai pārkvalificēta par pieturu pēc pieprasījuma, kas nozīmē, ka pieturai piemēroti citi valsts standarti. Kopumā renovācija ir ievērojami uzlabojusi tramvaju maršruta infrastruktūru un iedzīvotāju dzīves kvalitāti. Sijā Daugavpils satiksmi strādā, lai nodrošinātu modernu un efektīvu sabiedrisko transportu arī turpmāk. Pagājuši 4 mēneši kopš Daugavpils kultūras pilī darbojas multimēdiju zālē Daugavpils kino, kuru jau apmeklējuši 12304 skatītāji. Kopš šī gada 3. maija katru nedēļas nogali daugavpiliešiem un pilsētas viesiem piedāvā aizraujošus filmu seansus.
Jaunā multimēdiju zāle aprīkota ar mūsdienīgu gaismu, video un stereo sistēmu. Zālē ir vieta 96 skatītājiem un 3 vietas cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Pirmo 4 Daugavpils kino darbības mēnešu laikā tajā aizvedīs 271 kino seanss. Apmeklētāji visvairāk iecienījuši multfilmu žanru. Jau drīzumā Daugavpils kino gaidāmas pasaules pirmizrādes. Animācijas piedzīvojuma filmas Traume, šausmu filma Gultā ar slepkavu un šausmu komēdija Bitjuice, Bitjuice. Muzikālā un psiholoģiskā trillera filma Džokers neprāts diviem un episka vēsturiska asa sižeta filma Gladiators 2. 14. septembrī pulksten 8. vakarā Daugavpils Rīgas ielā norisināsies ikgadēji un visu gaidītie Rīgas ielas svētki. Šogad to nosaukums ir Labvakar, Daugavpils. Nemainīgi kā ik gadu arī šoreiz svētku laikā no Rīgas ielas sākuma pie stacijas līdz pat Gimnāzijas ielas krustojumam būs iespēja ķert mākslu tās daudzveidīgajās izpausmēs. Katras Rīgas ielas ieloks, krustojums un pati iela būs dažādu aktivitāšu, performanču, koncertprogramu, meistarklašu un citu pārsteigumu piepildīta. Tā būs iespēja ne tikai vērot, bet arī aktīvi iesaistīties. Dzīvās skulptūras, cirks, kalēja un alvas lējuma darbnīcas, lidmašīnas, aurografijas meistarklase, austos segu labirints, meditatīvās mūzikas, noskaņas Svētā Pētra ķēdes Romas katoļu baznīcā, grafiti, leļu teātris, Varang Nord, jaudīgā koncertprogramma un daudzas citas aktivitātes. Vakara noskaņā, sasveicinoties ar mūsu pilsētu, radīs šo neatkārtojamo svētku un pārsteigumu sajūtu visa pasākuma laikā. Rīgas ielas svētki Daugavpilī pirmo reizi notika 20. Gadsimta 90. Gadu sākumā, bet 2014. Gadā šī tradīcija tika atjaunota un ir kļuvusi par ikgadēju septembra pasākumu. Valsts policija meklē 2000. Gadā dzimušo Igoru Buderēviču, kurš šī gada 1. Septembrī izgāja no savas dzīves vietas Olainai stācijas ielā, tiek minēts, ka jaunietis devies uz Rīgu, no kurienes var būt ar vilcienu devies uz Daugavpili. Kopš 2. Septembra 8. Rītā jaunieša mobilais telefons ir izslēgts un viņa atrašanās vieta nav zināma. Puisim var būt veselības problēmas. Pazudušā pazīmes – augums 175 cm, īsi brūni mati, ūsas. Viņš iespējams bija ģerbies pelēkā polo kreklā, melnās biksēs, brūnās kēdās un līdzi bija zila kapa mugursoma. Valsts policija aicina zvanīt uz 110 ikvienu, kura rīcībā ir informācija par Igora Budrēviča iespējamo atrašanās vietu.